Kas tad mums šobrīd notiek? Nu, vispār jau nekas tāds svešs, tas, ka viss kārtojās un no haosa veidojas kārtība. Jā, būs dienas, kad jūs fiziski jutīsieties slikti, bet neusturiet to personīgi. Bet, ja jums jāiet pie ārsta, ejiet lūdzu, tikai to vārdiņu lūdzu visur vajag lietot, tad jau arī viss notiek savādāk. Arī jauniem cilvēkiem sāp, arī bērniem sāp. Būs daudz lietas, kas mums būs jārisina, kāpēc sāp. Ir jāatrod cēlonis. Es arī saprotu, kāpēc man bija jāsatiekās ar laimi, slimību, diabētu un vēl visu kaut ko vienā reizē. Nu, ka bliež, ta bliež. Nekas, piecēlos. Nu, tāpēc, ka ir jāpaskatās, kas tad tur apakšā ir un kā tad ar to ar galā tikt. Un kā no visām slimībām, ko izraisa gan vīrus, gan baktērijas, ir šis atkopšanās. Organisma atjaunošanās process, un tas nav tik vienkārši. To ar antibiotikām nevar, tāpat kā pēc Covid. Un ir vajadzīga šī veselības mācība par to, ka diēta nav badošanās, bet pareizēšana. Un pareizai ēšanai apakšā ir sabalansēts uzturs. Mēs nevaram būt vegāni. Mēs nedzīvojam tādos platuma grādos, mums šīs obaltuma vielas ir vajadzīgas, un no visa kā, šad un tad, padruskai arī vajag. Tikai nevajag pārēsties. Un par ko es visu laiku runāju, kad mēs nākam jau pēc 45, tad tos piena produktus mēs no ēdienu kartes izslēdzam. Lai ka cik kārdinoši nebūtu tie deserti un tās tortes, nu, nevajag. Ja jums ir artrīts, ja jums ir iekaisumi, tāpat onkoloģija, nerunāsim par diabētu un sirds un asinsvadu slimībām, tad dzīvnieku tauki, nu, nav jūs labāki draugi. To viss var aizstāt. Un ticiet man, sabalansēts uzturs un 4 dienā paēst, nepārēsties vakarā, un jūs jūtīsieties daudz labāk, jo ir svarīgi, cik labi jūs spējat sajusties savā ķermenī. Un neaizmirstiet vienu lietu, ka mūsu ķermenis ir mūsu dvēselē mājas. Vai jūs gribat savu māju turēt šmucīgu? Fūj! Nu, nē, taču viņi ir jākopi. Sevi ir jāmīl. Man nesen bija tikšanās ar jaunu kosmētiķi, es teicu, es tai kosmētikas industrijai naudu netērēju, sejaskrēma man nav, matas nekrāsoju. Viņi man negribēja ticēt, bet paldies man tiem senčiem, labi gēni. Bet vēl jau ir tas, spēja papriecāties un pasmieties par sevi, arī par savu muļķību. Ticiet man, es arī daru muļķības, es neesmu nekādu morāls sludinātāju, esmu tikai cilvēks. Bet ja tad var garšīgi pasmieties, cik atkal dums sanāca, nu tad jau nākošais cenšos atcerēties, to vairāk nedarīt. Un tad nav jāsaka šausmas, kā viņi tur dar. Nu šobrīd iemācieties lūdzu neskatīties, ko dar citi, jo tas uz jums neatiecās. Jūs varat saviem ģimenes locekļiem palīdzēt tikai tad, ja jūs paši rādāt labu piemēru. Ja vecāki lāda rabu piemēru saviem bērniem, tur nebūs problēma. Ar moralizēšanu un vardarbību nevar bērnam neko iemācīt. Viņš skatās un mums, un viņš nevar apmānīt. Neļaujiet arī viņiem ar sevi manipulēt. Tātad apakšā mūsos bieži sēž vainas sajūta, un tad mēs ļaujam sevi izmantot. Un tas ir galīgi šķērsā. Ja mamma, kurai pāri pusmūšs, neklausa ārstu, kā viņa gribētu, lai dērs, dēls iet pie ārstu un rūpējas par savu veselību, viņš nekad to nedarīs. Jo māte rāda sliktu piemēru. Ar piemēru mēs audzinam nākošo paudzi. Un vēl, protams, ar mīlestību. Un tas nozīmē dot, nedomājot, kas man par to būs. Un to es atkārtošu 100 un 1000 reizi atdoties
Mīlestība ir skaista. Man šodien iznāk arī palīdzēt daudz vīriešiem. Protams, ir tas priekšstats par attiecībām, par laulību, tāds kāds vecākiem, ka sieviete jāmokās, nevis jāšķirās. Nevienam nav jāmokās. Un tad es dažam labam varu pateikt, tu te man nestāst, es zinu, ko nozīmē, kad vīrietis mīl sievieti, jo man mīlē. Un es arī. Tāpēc man nevar iestāstīt to, kas nav. Un mēs noteikti kā sievietes nepiedzimstam, lai kalpotu vīrietim, lai gan viendaļ vīrieši tā domā, ka sieviete ir kaut kāds aksesuārs, un viņa pat ir vainīga. Viņa par lielu naudu arī ir aksesuārs. Tikai kur tur ir mīlestība un kur tur ir cieņa? Arī mums sievietēm ir ļoti jāmainās novērtēt sevi. Nevienmēr tas ģimenei ir iemācīts. Un tad, protams, tām meitenēm, kurām ir bijis jauks kaimiņa onkulis, kas prot tos labos vārdus, man tāds bija. Un tāpēc man tā pašapziņa arī ir. Lai gan dzīves garumā tik daudz ir mēģinājuši manī to mēģinājuši, un kā vēl triekt lākā? Es nedzirdu to. Es vienkārši nelaižu sevi iekšā. Arī jūs varat iemācīties nelaist sevi iekšā šīs negatīvās runas. Jūs tak sajūtat, ka tas ir galīgi aplam. Nē! Ir brīnišķīgs vārds, ne tikai bērniem. Tāpēc bērniem ir šī nē fāze. Ne tāpēc, ka viņi neļauj. Bet viņi, protams, sāk ar mums manipulēt, ja mēs to pieļaujam. Cilvēka daba ir interesanta. Un cilvēks ir ļoti sena. Tāpat kā šīs daudzās civilizācijas. Un mēs atkal esam pārmaiņu laikā. Kad beidzās viens periods un sākās jauns, un ticiet man, šis būs labāks nekā iepriekšējais, jo šis ir mīlestības laikmets. Un mērīšanās ar krāniņiem vairs nenotiks, jo tagad visu noteikti spēj mīlēt. Un mēs taču to protam. Atā!